Re, viss ēters ir te! Kad pirms 7 gadiem Kuldīgas rātslaukumā atklāja vides objektu Tējas tase kopā ar Ēvaldu Valteru, tā kļuvusi par vietu, kur cilvēki ikdienā pauž ne tikai savu mīlestību uz Latvijas patriota, strēlnieka, aktieru un literāta personību, bet arī savu valsti. Tējas tase kopā ar Ēvaldu Valteru bija arī viņa 128. Dzimšanas diena, nerīkojot plašus svētkus, bet aicinot pabūt kopā sarunās un pie Tējas baudīt mākslinieka mīļākos auzu pārslu cepumus. Kuldīdzniece Aina atnākus ar ziediem un savu mīļāko krūzīti, kuru arī ikdienā lietojot jau gadu gadiem. Man patīk, ka viņš ir ļoti tāds latvis, pa Latviju cīnās, jo mans tētis bija arī leģionārs. Un viņš arī ļoti tāds patriotis bija, un arī Valters tāds ir. Bērns nekad garām neaiziet, viņa vienmēr pasēž tur ar krūzīti vai bez krūzītes, viņai ļoti patīk tā vieta. Ēvalds Valters dzimis 1894. gada 2. aprīlī Kuldīgas apriņķa planītas pagasta Egliniekos. Kuldīgā viņš pavadījis bērnību, pabeidzis skolu un uzsācis pirmās darba gaitas. Pilsēta īpašu vietu viņa sirdī ieņēma līdz pat mūža galam. Aktieris sacīs, es nevaru vienkārši dzīvot bez tās savas bērnības pilsētas. Man vajag kaut kādu iedvesmu, kaut kādu poētisku pamudinājumu, un Kuldīga mani iespaido. Un arī dzimšanas dienā sastaptajiem cilvēkiem katram savas atmiņas par izcilo personību. To, ka viņš ir dieturs, man pieder mana zeme ar visiem līdumiem, man pašam kungam būtu, man pašam arājam. Tas arī man nāk prātā. Ir ko mācīties droši vien mums no viņa. Tas sīkstums un izturība. Pozitīvisms un humors. Lai viņu atcerēties vēl ilgi un visiem, lai būtu tik moža gars un tik ilgi nodzīvot. Ieva Benefelda, Lans Peršvica, Skrundas televīzija.